Labdien, cienījamie sociālā darba konferences dalībnieki! Pēdējo gadu ārkārtas situācijas, Covid-pandēmija, kā arī karš Ukrainā, ir atstājuši sekas uz bērnu un jauniešu mentālo veselību un sociālo dzīvi. Speciālistiem, kur strādā ar bērniem un jauniešiem, ir daudz izaicinājumu. Jāsaka gan, ka atvērta sirds un dzirdīgas ausis ir palīdzošas vienmēr. Tomēr ir vajadzīgas arī profesionālas zināšanas, kas balstīts pētījumos un datos. Sociālā darba profesionāļi un citi palīdzošo profesiju pārstāvi redz to realitāti, kurā dzīvo mūsu bērni, pusaudži un jaunieši. Pirms mirkļa mēs dzirdējām Artūra stāstu. Mēs nevaram izmainīt cilvēkus, bet mēs varam viņus stiprināt un iestāties par tiem, kuriem tiek darīts pāri. Mēs varam stiprināt bērnus un ieklausīties viņos, iesaistot pašu bērnu, jautājot, uzklausot un sadarbojoties. Paaudzes mainās un mēs mācāmies pielāgoties, jo līdzinējās pieejas nevienmēr strādā. Iespējams, saruna ar jaunieti sociālā dienesta kabinetā nav tik efektīva kā pastaiga parkā vai saruna ar viņu kafejnīcā. Šodienas programmā būs daudz sāpīgu un nērtu tēmu. Ja izglītot pieaugušie nespēja runāt par seksuālu vardarbību, tad kā mēs varam palīdzēt bērnam, kurš to ir piedzīvojis? Ja mēs nespējam runāt par atkarībām, tad kā gan varam palīdzēt jaunietim ar tām cīnīties? Ja mēs nespējam atzīt, ka esam kļūdījušies, kā gan mēs varam sagaidīt, ka jaunatne mūs cienīs? Tāpēc es aicinu būt atklātiem, diskutējam un kopā veidojam iekļaujošu un demokrātisku, bet nobriedušu sabiedrību. Paldies!